Re, viss ēters ir te! Redz, ir transporta līdzekļi, ar kuriem brauc pasažieri, bet izrādās braukt var arī alfabēts. Un alfabēts atbrauc ar auto ir divu mākslinieču – Ivetas Mielavas un viņas meitas – Martas Laimas Mielavas burtu mācīšanās grāmata, kas tapusi, lai bērniem būtu vieglāk apgūt lasīšanas prasmi. Ar grāmatas māksliniecēm un mazajiem lasītājiem Annu un Teodoru tikās Ilze Strenga. Tas bija forši nedaudz, ka tur tie āži atsteito. Jā, bet tur ir rakstīts nav tā, bet tur ir... Ātrā... Nē. Anna un Teodors burto panteņus no mākslinieču Ivetas Mielavas un Martas Laimas Mielavas grāmatas Alfabēts atbrauc ar auto. Tieši mazie lasītāji Ivetas Mielavas mazbērni ir grāmatas idejas iniciatori. Vakaros es Teodoram zīmēju mašīnas. Viņam bija tāds trīsgadnieka liels aizraušanās posms, kad cits nekas viņu neinteresē kā tikai mašīnas. Un katru vakaru tās mašīnas zīmējot, man arī vajadzēja zīmēt nosaukumus. Un tā ātri nemanot, viņš iemācījās burtus. Tā nav ābets tādā klasiskā izpratnē. Lasīt prieks un lasīt mācēšana jau nāk pēc tam. Vispirms ir tā burtu apgūšana. Un, protams, ka mēs rotaļājāmies arī ar tekstiem. Man patīk, kuriem helikopters līdz ar haisviem, un tur ir uzzīmēti tie iekšā hokejisti, bet tie visi ir vienādi, viņi ir domi. Iveta Mielava grāmatu dēvē par pandēmijas laika radošo elpu. Kultūras notikumi bija apstājušies un varēja veltīt laiku zīmēšanai. Latviešu alfabētā ir bagātie burti un nabadzīgie burti. Un bagātie ir, piemēram, A vai K, kuram ir vesels autoparks. Tur nevarējām izvēlēties, kuru no kā braucam rīkiem ņemt kuģi, kravas mašīnu, kosmosa kuģi vai kādu vēl citu. Kamēr mums ir viens ļoti trūcīgs burts, un tas ir mikstais L, eļburtiņš, kurš ir tik trūcīgs, ka viņam vispār nav neviena braucam rīka. Mēs kaut kā glābāmies ar ļumīgo limuzīnu. Mākslinieca ilustrācijas radījusi ar krāsainiem zīmuļiem, krītiņiem, izmantots arī akvarelis. Liela vērtība ir fotogrāfijas. Tās ļauj izzināt Rīgu. Grāmatu sakārtojusi Ivetas meita Marta Laima Mielava. Ja tavā bērnībā būtu bijusi tāda grāmata, kā tev to lasīšana tajā pašā sākuma periodā būtu? Noteikti man ietu tad daudz vieglāk, ja man būtu bijusi tāda grāmata, jo klasiskā ābeca bieži vien bērniem šķiet kaut kādā ziņā varbūt garlaicīga, un līdz ar to man liekas, ka šeit var arī iespējams redzes atmiņas palīdzību, tā kā vieglāk iemācīties tos burtus. Gan Annai, gan Teodoram ir savas mīļākās grāmatas lapas puses. Un bukstarējot tekstus, viņi papildina rakstīto ar savu fantāziju. BMW brauc briesmīgi, bezbailīgi. Lūk Annas teikums – bebrs brīdina bērnus. Bīstams braucējs. Spēlējāmies, lai katrā atvērumā šis B burts attiecīgi šajā ir galvenajā lomā, un visi vārdi, protams, tekstā sākas ar šo burtu. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.